Hei! Sveiciens visiem mūsu skatītājiem, spēlētājiem un visiem, kuri vēlas nokļūt pie mums Super Bingo studijā. Draugi, klāt ir mūsu Super Bingo dzimšanas dienas mēnesis! Jā, šogad martā aprit jau 22 gadi, kopš mūsu mīļais raidījums Super Bingo ir ēterā. Un domāju, ka piekritīsiet televīzijas raidījumam, tas ir cienījams vecums. Es piekritīšu, jo ir tikai daži raidījumi Latvijā, kuri var lepoties ar šādu stāžu. Un starp citu, pašā sākumā raidījums Super Bingo ēterā bija vien 30 minūtes garš. Jā, bet tā vien šķiet, ka šī gada sākumā mēs piedzīvojām otro jaunību, jo ieradās jaunas krāsas uz palikšanu, jauns lielais laimes rats un arī vairāk dalībnieku, kuri tagad spēlē komandās, tādējādi iegūstot laimeku gan sev, gan arī saviem komandas biedriem. Jā, bet vadītāji esam mēs tie paši. Kaut gan esmu saskaitījis, ka šogadu laikā raidījumu Super Bingo ir vadījuši 13 vadītāji. Sveiciens visiem mūsu kolēģiem! Jā, bet ar man piekatīsi, ka laimas tu saskaitīt šķiet nav iespējams. Gluži tāpat kā iemeslu iesaukties Super Bingo! Ak, jā, šie skaistie pārsteigumiem pilnie mirkļi, kad laimējas. Un ziko mans ar man atgādina, tas ir tas brīdis, ka tev ļoti gribas ēst. Tu aizies virtuvi, atver ledskapi un tur tevi gaida kūka Super Bingo! Kūka, tu šobrīd runā par kūku? O jā, par kūku, jo, dārgie draugi, ir taču Super Bingo dzimšanas dienas mēnesis. Tur tevi taisnība, jo visu martu mēnesi. Pie mums studijā būs gan kūkas, gan laimes, gan arī laimasti un daudz pārsteidzoši Super Bingo momenti. Nu, un, protams, svinot Super Bingo dzimšanas dienu būs arī jauna papildspēle, bet par to gan vairāk jums pastāstīsim pēc nedēļas. Jā, bet tagad atskatīsimies uz veiksmīgākajiem aizvadītās nedēļas raidījuma dalībniekiem un par tiem kļuva simtgades loterijas papildspēles izlozes divi dalībnieki Agnese Krūmiņa no Limbažiem un Valdis Makāros no Siguldas novada, kuri katrs laimēja 3250 eiro. Jā, savukārt Igors Rešonoks no Brocēniem uz lielā laimes rata uzgrieza pārsteiguma sektoru un izvēloties vienu no divām lādītēm laimēja 3000 eiro. Draugi, ieguvēji pie mums studijā ir pilnīgi visi, jo pēc katra raidījuma māju par lielākajiem vai mazākajiem laimestiem dodas pilnīgi visi 24 auditorijas spēļu dalībnieki. Jā, un vai zināt arī no Super Bingo, gluži tāpat kā no citām loterijām, ko mūsu spēlēt priekam piedāvā Latvijas Loto, labums tiek mums visiem. Tieši tā, jo no katras pārdotās loterijas biļetes nauda atgriež sabiedrībā. Gan kā laimesti, gan arī kā iemaksas valsts un pašvaldības budžetos, tādējādi palīdzot īstenot gan vajadzības, gan piepildīt arī labus mērķus. Jā, bet kā laimēsies, kā veiksies mūsu šīdienas dalībniekiem? Nu, to noskaidrosim jau pavisam drīz. Noskaidrosim arī, vai kādam šodien izdosies atminēt 20 bumbiņas, 20 skaitus līdz 40. Robežas bumbiņai un laimēt Super Bingo uzkrājumu, ka šajā izlozē ir 287 tūkstoši eiro. Un, ja Super Bingo uzkrājums tiks laimēts, tad ja veiksmīgajā kvītī būs arī atzīme par dalību papildspēle Jokers un Jokers 7, tad tiks laimēta papilds arī sapņu māja, kuru uz veiksmīga zemes uzcels uzņēmums Somu māja. No ko, draugi, lai jautra un laimestiem bagāta ir šī te mūsu Super Bingo dzimšanas diena. Mēs sākam un kā vienmēr šo raidījumu sāksim ar Lototraudu un pirmajām 10 bumbiņām. Lai jums sveic! Un tā uzsākam šīs nedēļas skaitļu loterijas Super Bingo izlozi. Pirmā bumbiņa ar skaitli 1. Pirmā bumbiņa skaitlis 1. Atzīmējam vieninieku savā Super Bingo kvītīs, ja tāds ir atzīmēts. 28. Izvēlēts viens no 20 veiksmīgajiem jūsu skaitļiem uz attiecīgās šīs nedēļas izlozi. Un jūs jau zināt, ka 35. Piedalīties skaitļu izlozē Super Bingo, jūs varat dažādi. 20. Dodoties uz kādu no tirdzniecības vietām, kurās ir Latvijas Loto termināli, jūs varat paņemt šo Super Bingo kvīti. 50. Un pats ar krustiņiem, aplīšiem izvēlēties katrā variantā 20 skaitļus. Vienā kvītī jūs varat 48. Izvēlēties 20 skaitļus vienā variantā, divos, trijos vai maksimāli piecos variantos, kas tiek attiecīgi arī atspoguļots uz jūsu 72. Super Bingo kvīts. Tātad jūs varat to darīt pats. Jūs varat šo uzdevumu uzticēt nejaušībai un attiecīgi
4. Sistēmas ātra spēlē. Vienkārši pasakot tirdzniecības vietā, ka man nepieciešama superbingo biļete. Ātra spēle 1, 2, 3, 4 vai 5 varianti. 46. Ir iespēja spēlēt arī daļējo ātra spēli. Un tas nozīmē, teiksim, vienā variantā jūs varat atzīmēt nevis 20 skaitļus, 68. Bet, teiksim, 10 jūs izvēlētu skaitļus un otrus 10 uzticēt ātra spēlē. Tad sanāk daļējā ātra spēle. Tikmēr pirmā kārta ir noslēgusies ar vienu līderu un 9 atminātiem skaitļiem. Un tā, draugi, katras komandas bankā jau ir ieskaitīti 200 eiro un mēs esam gatavi uzsākt atlasi uz pirmo auditorijas spēli – Neon spēli. Jā, un Neon spēles atlasē piedalīsies katras komandas dalībnieks, kura kārtas numurs šajā rītā ir 1. Un kā pirmos Neon spēles atlasī aicinām lielā komandas dalībnieki Reini Cīrulī. Reins ir no Priekuļiem, strādā tirdzniecībā, brīvajā laikā patīk sports. Par iegūto laimestu gribētos aizbraukt ceļojumā. Pirmā izvēle. Un tu uzreiz laimē 400 eiro un savas komandas bankā ieskaiti 200 eiro. Apsveicam! Anda Klēvera no Jelgavas, kura šajā rītā pārstāv Birutu Nudiņu. Anda pati superbingo nespēlē, bet labprāt skatās. Studijā nokļuvusi pateicoties mammai, kura gan spēlē un seko līdz notikumiem regulāri. Kuru no žetoniem jūs izvēlaties? Un jūs kļūstat par Neon spēles otro dalībnieci! Varat doties jau pie spēles iekārtas, bet to dar pat sagaidīsim jau nākamās komandas dalībnieku. Māreks Kabaļs no Cēsīm. Mārekam patīk darīt dzīvē labas lietas, sasniegt iecerētos mērķus, ticēt veiksmei, uzspēlēt superbingo un aizbraukt skaistā ceļojumā. Šeit veiksme ir. Abos žetonos ir veiksme. Cik liela tā būs, tas ir atkarīgs no jums, lūdzu. Un šajā rītā laimēs 300 eiro un komandas bankā tiek ieskaitīti 100 eiro. Apsveicam! Rūta Kūriņa no Ķeguma. Rūtai patīk pastaigas dabā. Savukārt superbingo spēlē un skatās tad, kad sanāk laiks un kad atceras. Man lielas intrigas nav, ko jums piedāvāt. Skatīsimies. Jūs kļūstat par Neon spēles pirmo dalībnieci. Lai jums veicas, varat doties jau pie savas pretinieces. Un pēc mirklīša jau uzsāksim Neon spēli. Nu redz, kā atlases spēlē izrādījās dāmas veiksmīgākas nekā kungi un abas ir nonākuši pie spēles iekārtas. Rūta, jūs kā pirmā drīkstat izvēlēties vienu no četriem. Skatīsimies, kura krāsa tur slēpjas. Un tā ir zilā krāsa. To es arī atzīmēšu ar kārtas skaitli 1. Nu, lūdzu, Anda, jūs arī varat izvēlēties vienu no trim gan tagad jau aizklātiem lauciņiem. Un tā ir dzeltenā. Starp citu, ļoti labs krāsas, manuprāt, pavasarim. Tur var nodrošā aiz muguras. Pavasarim ļoti piestāvošas zila un dzeltena. Nu ko, Rūti, vēlēsim jums veiksmi. Viens no zilajiem lauciņiem, kurš visvairāk skatās uz jums šajā rītā. Veriet vaļā, skatīsimies, kas tur slēpjas. 400 eiro. Šobrīd ir Rūtas pieteikums, bet tas nebūtu nav viss, jo mums vēl ir trešā kārčajā spēlē. Anda, nu, jums uzdevums gaužām tāds pats, vienkārši tikai dzeltenā krāsa ir tā, kas ir jūsu laimīgā krāsa šajā rītā. Kur vērsiet vaļā? 2000 eiro! Un es nezinu, vai tā ir sakritība, vai tā ir veiksme, bet jūs esat no dzeltenās komandas, Anda. Vai ne? Vai ne? Dzeltenā krāsa jums šorīt ir ļoti veiksmīga. Bet nu ko, tagad zaļā komanda sasprojas, turam īkšķus par Rūtu. Rūta, reizinātāji, šeit nav vairs nozīmes krāsām. Veriet vaļā, skatāmies, kas tur slēpjas. Un šajā rītā 400 eiro kļūst nemainīgi, tātad Rūtas rezultāts ir 400 eiro. Anda, jūs varat vai nu palikt pie 2000 eiro, jo tur vēl slēpjas kaut kur reiz viens, bet jums ir viss iespējas savu laimes palielināt. Tikai mēs gribam zināt, par cik. Lūdzu, variet vaļā vienu no reizinātājiem. Un 2000 eiro šajā rītā. Pārvēršas par 6000 eiro. Fantastiski!
Mamma būs priecīga? Es domāju, jā. Mamma būs ļoti priecīga. Rūta, šajā reizē otrā vieta 400 eiro sirsnīgi jūs sveicam. Jūs varat doties pie komandas, un komanda noteikti sagaida Rūtu ar gavilēm, jo komandas bankā 300 eiro arī ieripo. Anda, 6000 eiro. Bet es jūs projām vēl nelaidīšu. Man tomēr ir viens jautājums, ko darīsiet. Varbūt 6000. Mamma teica, lai atsakāties un dodaties finālu. Vai jūs esat gatavi kļūt par pirmo finālu šķērītā, vai tomēr paturēsiet iegūto naudas lēmestu? Baigi atbildīgi. Ilgi jādomā, vai ne? Ir gan. Un tā tad, Anda, jūsu izvēle ir? Pie naudas laikam. 6000 eiro. Sirsnīgi sveicam naudas šķērītā. Pirmā vieta 6000 eiro. Droši dodieties pie savas komandas un komandas bankā 400 eiro. Maleči. Paldies, Anda, par spēli. Droši, droši. Nu, lūk, spēli esam izspēlējuši, bet skaidrs ir tas, ka mums nav finālists. Nu, protams, uz finālistiem mēs nepaliksim. Tos mēs laika gaitā uzzināsim. Bet tagad gan turpināsim ar Lototronu un nākamajām Lototronu bumbiņām. Lai jums veic! Turpinām izlozi, gaidām nākamās 10 bumbiņas, tātad šodien. 15. Izlozē lielais superbingo uzkrājums ir 287000 eiro. Izlozējam tos līdz 40. Robežu bumiņai. 60. Līdz 40. Robežu bumiņai vēl ir laiks, tikmēr ir vēl viens skaitlis atminēts. Nu jau no 20 nepieciešamajiem ir atminēti 10. 57. Un atgādinājums par šo te lielisko iespēju tikt pie savas sapņu mājas ar vienu nosacījumu. 30. Attiecīgi savā superbingo kvītī, lai arī neatkarīgi cik variantiem jūs spēlēt, attiecīgu izlozi 1, 2, 3 vai 4 vai 5. 38. Tikmēr pirmais centrs ir atminēts un laimēs par pirmo centru saņem viens spēlētājs, bet attiecīgi pie superbingo izvēlētajiem 20 skaitiem un superbingo kvīts. 70. Ir jābūt atzīmei gan par dalību papildu spēlē Jokers, gan Jokers 7. 74. Un, ja, kā saka, visas zvaigznes sastājas pareizi, tiek atminēta 20 skaita līdz izlozes robežu bumiņai. 52. Un kvīti ir atzīmi gan Jokerī, gan Jokerī 7. Tad papildu superbingo uzkrājumam jūs saņemat dāvanā sapņu māju. 75. Ko uz jums piedarošas zemes uzbūvēs kompānija Somu māja. Tādu lūk iespēju piedāvā superbingo. 32. Esam pusē līdz robežu bumiņai. Pēc 20 izlozētiem skaitļiem ir viens līderis ar 13 atminētiem skaitļiem. Esam gatavi otrās auditorijas spēles, jeb medus spēles atlasē ar man, kuri būs tie laimīgie, kuri tajā piedalīsies. No katras komandas viens dalībnieks tūdaļ pat dosies uz medus spēles atlasi, un šajā rītā tie ir spēlētāji, kuriem ir kārtas numuriņš. 5. Esam gatavi atlases spēlē un kā pirmo sagaidām lielā komandas dalībnieci Ieva Ločmeli no Liepājas. Ieva ir skolotāja, viņai patīk lasīt dzintarus un pie mums pirmo reizi studijā viesojusies pirms 5 nedēļām spēlējusi medus spēli un ar lielāko prieku ir atgriezusies, lai uzlabotu savu rezultātu. Lai jums veicas, kuru žetonu no aizklātajiem tad jūs izvēlēsieties atklāt? Nu, šoreiz šo. 400 eiro! Nu, esat uzlabojusi rezultātu, ar to arī jūs apsveicam. Ieva, dodieties pie komandas, un komandas bankā tiek ieskaitīti 200 eiro. Sagaidām dzeltenās komandas dalībnieku Arnoldu Breimani no Ventspils, kurš super bingo spēlē jau no pašas pirmās super bingo dienas. Lai jums veicas, turam mīkšķus, atklājiet vienu no aizklātajiem žetoniem un skatāmies, vai vēlmes piepildās un tās piepildās. Medus spēles otrais dalībnieks. Lūdzu, dodieties pie spēles iekārtas. Mēs esam gatavi turpināt. Draugi, un lūk arī sarkanās komandas dalībniece Dace Petersone no Talsiem, kurai ļoti patīk ceļot un viņas lielākais sapnis ir aizvest mazbērnus uz Disneylandu. Viens pret viens. Naudas lēmests vai naudas lēmests 300 eiro. Apsveicam jūs, varat doties pie komandas un komanda priecīga, jo komandas bankā ieripo vēl 100 eiro.
Un lūk arī zaļās komandas pārstāve Lāsma Grundmane no Liepājas, kas jau 10 gadus ir Latvijas hokeja izlases kaislīga līdzjutēja un bijusi 10 čempionātos. Šodien par iegūto laimestu arī dosies uz šī gada pasaules čempionātu. Kas jums tik ļoti patīk hokejā? Tā vienotība. Tur daudz fanu. Tur ir pārsteigumi visādi, vai ne? Arī. Bet šodien mēs uz pārsteigumiem lāsmu. Jā. Veriet vaļā, mēs jau zinām, kas jūs sagaida. Pārsteigumi nebeidzas. Mums ir medz spēles otrā dalībniece, kura būs kā pirmā šajā spēlē. Nu ko, turam īkšķus, lai visiem veicas, un esam gatavi uzsākt spēli. Esam nonākuši pie medz spēles iekārtas. Atgādinu, ka šīs spēles lielākais iespējamais laimes ir 12 000 eiro. Tāda liela, kārtīga medus burka. Lāsma, noskaidrojam to, ka jums patīk hokejs, bet kā iet ar super bingo? Kā ir veicies līdz šim spēlēt super bingo? Ir veicies. Es tāpēc maiju saprotu, ka labi ir veicies. Jā, 21. Gadā, 1. Janvārī, attālināti, bet uzgriez uz lielo laimes rada 10 000. Lāsma, esam gatavi spēlē. Lūdzu, izdariet pirmo savu izvēli. Jebkura šūniņa ir jūsu rīcībā, tā ka droši veriet vaļā to, kura tik visvairāk un labs pieteikums. Mēs sākam ar 700 eiro. Arnoldi, jūsu pirmais gājiens. Grūti izvēle, 39 neatklāts šūniņas, varam vaļā. 600 eiro, ne, šito liekam uz galda. Es atzīmēju jūsu laimestu ar lilā krāsas žetoniņiem. Nu, soli solītī, min mums uz papēžiem tie mūsu konkurenti. Lāsma, kāds būs jūsu otrais atbildes gājiens? Plus vēl 700, tātad šobrīd pēc diviem gājieniem 1400 eiro ir lāsmai. Arnold, ja mums ir tāda tā kā spēle, lai pārspētu iepriekšējo lielāko rezultātu, mums vajadzētu tā kā pie 600, cik vēl kaut 600-700 tūkstoši pieskaitīt? Vajadzētu jau kaut kā. Kaut ko vairāk. Nu, pieskaitam 500 viskārtībā. 550 pēc diviem gājieniem 1150 eiro. Lāsma, mēs gan uzreiz tiem lielajiem necipariem tēmēm. 4000 eiro mums vajadzētu pieskaitīt. 400 eiro, bet ļoti labi. Tas nozīmē to, ka šo spēli mēs noslēdzam ar 1800 eiro. 1800. Arnoldi, jūsu kontā šobrīd ir 1150 eiro. Tas, ka pretiniecem ir vairāk pagaidām, vispār neko nenozīmē. Viss ir atkarīgs no jūsu pēdējā gājiena. Plus 600 eiro. Tā, nu, ļoti, ļoti līdzīga spēle, bet pašās beigās pagarinājumā ar 50 eiro jūs esat uzvarējuši. 1750 eiro, Arnoldi, jūsu rezultāts. Viss, viss, vairāk gājienu nav. 1750 eiro. Oho, tī darbāva. Ja? Vai ir uzlabos līdz šim lielākais rezultāts laimests? Nav. Nav? Nav. Jābrauc vēl būs? Bet jūs jau zināt, kas jādara, lai atbrauk pie mums uz studiju. Protams, jā. Liels paldies, jūs varat doties pie savas komandas. Un komanda, kurš jums ir galvenais matemātikas grāmatvedis, pieskaitiet savas komandas bankā vēl 300 eiro. Jā, bet mēs jau tagad zinām, ka zaļajai komandai būs plus 400 eiro bankā, jo Lāsma ir pirmā vieta 1800 eiro, bet Lāsma. Hokejā jau ziniet, kā ir. Nu, tur jau mēdz būt visādi. Biļets dārgs, jā. Uz finālu. Uz finālu. Fināls vai 1800 eiro? Fināls. Lāsma, lai veicas finālā, droši dodieties pie savas komandas. No ko divas auditorijas spēles ir aizvadītas, un šobrīd palūkšu Ligitai paziņot, kāda ir kopējā komandu bilance katras komandas bankā. Jā, paldies, Armand, un kā jau redzam, tad šobrīd līderos mums ir izvirzījušās divas komandas. Tā ir dzeltenā komanda, zaļā komanda, abām 900 eiro, bet pārējām komandām arī noteikti vēl viss ir priekšā. Bet tagad gan noskaidrosim, ar kuriem spēlētājiem mēs tiksimies jau pēc nedēļas. Armand, lūdzu!
Paldies, Ligita! Aicināšu arī tevi pievienoties man pirmajā šī raidījuma spēlētāju izlozē. Jau uz nākamo raidījumu, kādi biļešu komplekti ir jāiesūt, to jūs redzat ekrāna apakšējā malā. Šonedēļ mēs esam saņēmuši 13 096 biļešu komplektus. Tos jūs zinat, varat komplektēt paši sūtīt uz Rīgu, mēs arī jau 19 uz Latvijas Loto, vai arī to visu varat darīt un komplektēt www.latloto.lv. Un sākam izlozi nākamajā nedēļā. Tiekamies šeit Super Bingo studijā ar Ligitu Vihmani no Kuldīgas. Turpinām izlozi un uzzināsim tūdaļ pat, ar kuru vēl mēs tiekamies pēc nedēļas. Un šis veiksminieks ir Lidija Gailāne. Apsveicam Lidiju! Nākamajā nedēļā vēl savu veiksmi piedaloties auditorijas spēlēs izmēģinās dalībnieks, kurš ir iesūtījis šo te biļešu komplektu. Un tā ir Rīma Kokina no Jelgavas. Un šajā reizē izlozēsim vēl vienu veiksminieku, ar kuru arī, protams, tiksimies jau pēc nedēļas. Un šī komplekta īpašnieks. Edgars Rentovičs no Tukuma. Raidījuma ietvarā mēs veiksim vēlreiz šādu te izlozi un noskaidrosim vēl četrus dalībniekus, ar kuriem jaunedēļ tiksimies Super Bingo studijā, bet šobrīd, kā vienmēr, es aicināšu visus nedaudz atpūsties. Pēc atpūtas esam atpakaļ. Šobrīd reklāma. Esam atpakaļ Super Bingo un gatavi turpināt ar labiem darbiem, jo Latvijas Loto piedāvā arī loterijas ar noteiktu sabiedriskā labuma mērķi. 100 gadus loteriju, sporta loteriju un arī izlozi sporto visi. Tieši tā, un šobrīd mēs turpināsim ar sporta loterijas papildu spēles izlozes rezultātu paziņošanu. Un šajā nedēļā ar 500 eiro lieliem naudas laimestiem šīs izlozes ietvaros mēs sveicam 4 dalībniekus. Un veiksmīgie ir Juris Girgensons, Ivars Tihovskis, Sandra Astiča un Arvis Lindemanis. Un, draugi, atceramies, ka joprojām jebkurš punkts Latvijas kartē, kuru jūs varat atzīmēt sporto visi biļetē, var kļūt laimīgs ne tikai jums, bet arī tuvāk esošajai skolai projekta Sporto visa klase dalībniecei. Šoreiz veiksmīgais punkts atrodas Stopiņu pagastā Ropažu novadā. Galvenajam laimestam tuvākā skola projekta Sporto visa klase dalībniece ir Berģu mūzikas un mākslas pamatskola. Šī skola saņem 5000 eiro sporta dzīves uzlabošanai. Bet šobrīd uzmanību mēs turpinām ar 100 gadus loterijas papildu spēles izlozes rezultātu paziņošanu. Jā, un šīs izlozes pie mums notiek katru otro nedēļu. Un todaļ pat jūs savos ekrānos redzēsiet vēl 2 nākamās izlozes spēlētāju vārdus un uzvārdus, kuri pie mums studijā nākamajā nedēļā 9. martā sadalīs, kā vienmēr starp 4 izlozes dalībniekiem, 10 000 eiro. Bet tagad esam gatavi turpināt ar papildu spēli Abas labas, kurā iespējams laimēt vainu Apple komplektu vai arī iespēju piedalīties finālā. Un fināla izlozes galvenais laimas vienam spēlētājiem būs automašīna Audi Q2. Šajā reizē reģistrēto komplektu skaits ir 5757. Un Apple komplektu laimē Vija Ķibule, savukārt finālā iekļūst Andris Kaufmanis. Veiksmīgo kvīšu īpašnieki, zvaniet un reģistrējieties pa tālruņu numuru 6722761. Un, protams, visu informāciju par mūsu piedāvātajām papildu spēlēm, kā arī piereģistrēties šīm papildu spēlēm, jūs varat Latvijas Loto mājas lapā www.latloto.lv. Bet tagad gan esam gatavi turpināt ar Lototronu un nākamajām Lototronu bumbiņām. Lai jums veicas! Nākamā izlozes kārta ir klāt un hei, hei! Sveiciens joprojām visiem, kur mūs skatās! 5. Kuri mūs klausās un kuri sapņo nokļūt pie mums Super Bingo studijā. Iegādājoties Super Bingo kvīti,
24. Šāda iespēja ir ikvienam no jums attiecīgajā izlozē. Proti, jo uz katru superbingo kvīts 39. Ir arī TV izlozes cipari. Jo vairāk varianti, jo vairāk TV izlozes cipari jums tiek piedāvāti. 21. Nu, tad jau jāgaida raidījuma beigas un jāskatās. Šajā raidījumā izloze veiks Ligita, nosauks TV izlozes ciparu. 12. Četri ciparu kombinācijas. Un, ja kāda no kombinācijām sakartīs, tad pēc attiecīgā ziņojuma 29. Jums būs iespēja zvanīt uz Latvijas Loto un piereģistrēties jau nākamās nedēļas auditorijas spēlēm. Un, ja jūsu superbingo kvīts nav laimējusi, 65. Tad arī šī ir tā kā ceļazīme vai biļete uz superbingo studiju, jo nelaimēju šo superbingo kvīti, kas iegādāt šajā gadā. 64. Jūs varat sakompletēt ar kādu no momentu loterējām, kas arī ir nelaimējusi, un sūtīt. 45. Uz Latvijas Loto, uz Rīgu, Meistaru ielu 19. Aiziet uz kādu tirdzniecības vietu, kurā ir šie te komplektu trauki, izlozes kastītes. 10. Vai arī to visu var darīt iloto. Tikmēr trešā kārta ir noslēgusies ar diviem līderiem un 16 atminētiem skaitļiem. Un tā, draugi, klāt ir pēdējā iespēja izmainīt arī katras komandas kopējo banku. Kāda rezultāta šobrīd katras komandas bankā ir, to jūs redzat, bet mēs uzsākam mūsu aizraujošāko, neprognozējamāko. Un es domāju, ka daudziem spēlētājiem diezgan... Iemīļotāko. Jā, riska spēles, atlases spēle. Lai jums veicas. Tieši tā. Un mēs aicinām uz šīs autorijas spēles atlases spēli dalībniekus no katras komandas. Laimīgie! Numur 4! Un tā, četri dalībnieki mums ir izlozēti, un todaļ pat noskaidrosim, kuras divas spēlētājas pēc mirklīša jau spēlēs riska spēli. Kā pirmo sagaidām lielā komandas dalībniece Inu Gulbi no Jaunmārupes, kura šajā rītā pārstāv Vido Gulbi. Kā mums stāsta Ina, tad viņi dzīvo un strādā Mārupes novadā, aizdraušanās dāžniecība. Superbingo skatās regulāri. Viens no četriem žetoniem jāizvēlas. Divas iespējas tur slēpjas. Turpināt jau spēli kā riska spēles dalībniece. Jā. Kur izvēlties? Trešo. Spēlēsim! Spēlēsim riska spēle! Un lai dēls mājās kārtīgi turīšas par jums, jūs varat doties pie spēles iekārtas. Daina Palode no Lielvārdes. Šorīt pārtauk Zelta no komandu. Iecienītākā aktivitāte – atpūta dabā. Savukārt vasarā patīk ar ģimeni apceļot Latviju. Riska spēle sāks tagad. Jā. Nu, kuru izvēlaties? Un jūs kļūstat par riska spēles pirmo dalībnieci. Tas ir tikai sākums. Varat doties pie spēles iekārtas, bet sagaidām jau nākamās komandas dalībnieci. Rimma Ločmele no Liepājas. Rimma sapņo par savu māju. Patīk adīt, izšūt krustdūrienā un krustvārdu mīkls. Iemīļota pilsēta? Nu, protams, ka Liepāja. Šobrīd noskaidrosim, kāds būs naudas laimests. Lūdzu. Tie ir 300 eiro. Apsveicam. Un komanda var pieskaitīt savas komandas bankā vēl 100 eiro. Paldies! Jūs varat doties pie saviem komandas biedriem. Dalībniece no zaļās komandas šajā rītā – Sarmīte Ulmane no Ķeguma. Sarmīte sapņo aizbraukt kādā ceļojumā. Patīk pavadīt laiku pie upes un ezera. Superbingo skatās katru svētdienu. Ar pārliecību jālēmē 400 eiro un komandas bankā jāieskaita 200 eiro. Paldies par jūsu stāstu! Sveiciens vīram! Paldies! Nu ko, skatīsimies, kā veiksies abām dalībniecēm jau riskantajā riska spēlē. Mēs esam gatavi, jūs esat gatavi, galvenais, lai mūsu spēlētājs ir gatavs uzspēlēt kārtīgu riska spēli. Un patiesībā es teiktu tā, ka riska spēle varētu būt pielīdzināma arī veiksmes spēlei. Jūs jau zināt, kā jau mans kolēģis Armands minēja, mums patīk tās spēles, kurās ir emocijas, kurās ir risks. Un šodien mēs to arī sagaidām. Protams, ar pozitīvu rezultātu. Jā, riska spēle var uzspēlēt kā medus spēle. Te var vērt vaļā tikai plus reizi. Vīrieši māko nepieliet ausis ar medu. Tā, labi, dāmas, pirmais gājiens no apakšējās līnijas, baltais lauciņš, starta summa. Un, Daina, jūs sākat ar 300 eiro. Ļoti labi, Ina.
aiziet no arī apakšējās rindas, varam vaļā vienu lauciņu un pierādīsim visiem, ka tā riska spēle patiesībā tik tiešām ir ļoti feina spēle. Vērtīgi. Un mēs sākam ar 500 eiro. Pēc katra gājiena uzdosim jautājumu, vai turpinām ar nākamo gājienu, jo šeit, protams, ka jāskatās arī, kāds ir pretinieku rezultāts. Tātad 300 eiro otrais gājiens, aiziet. Varam vaļā nākamo lauciņu un pieskaitām 500. 800 pēc diviem gājieniem. Ina, mums šobrīd 500 eiro, turpinām spēli. Protams. Aiziet, turam īkšķis. Lielā lauciņa šobrīd visi jūsu rīcībā, nu tie, kur nav atvērti, tas viens. Ļoti labi, pieskaitām arī mēs, 250 eiro, šobrīd 750 eiro. Daina, trešais gājiens. Jā. Daina jau var vaļā nākamo lodziņu un reiz divi. Pēc trīs gājieniem 1600. Nu, man šķiet, ka konkurentiem paliks arvien grūtāk. Ina, kāds būs jūsu atbildes gājiens? Vai iesi? Aiziet, lai veicas, varam vaļā nākamo lauciņu. Un mūsu rezultāts pēc trīs gājieniem ir 2250 eiro. Pirms nākamā gājiena nedaudz pastāstīšu tomēr, ka joprojām nav vērtas četras durtiņas, kur ir jaunas starta summas. Ja? Jā. Nav vērtas vaļā tās durtiņas, kas samazina rezultātu, proti aiz divām durtiņām ir dalīts ar divi, aiz divām durtiņām ir dalīts ar trīs. Tātad visas pārējās būs ar augšu pejošu rezultātu. Astoņas durtiņas, attiecīgi jūsu 1600, varētu samazināt. Tāpēc man ir jājautā, vai izdarīsiet ceturto gājienu? Jā, jūdien. Lai veicas, ceturtais gājiens, 1600 plus 180. Pēc četriem gājieniem 1780 eiro. Nu, Ina, 2250 eiro šobrīd ir jums divi gājieni. Mēs sakām stop, atstāsim Jā. Visu pretinieku Jā. Rokās. Labi, mēs sakām stop un skatāmies, kas notiks. Nu, tagad gan ar vēsu prātu ar skaidru galvu. 1780 pēc četriem gājieniem jums jau ir. Vēlreiz atgādinu par šīm te attiecīgi astoņām durtiņām. Kas varētu rezultātu samazināt. Šī ir riska spēle, skaidrs, ka vēl ir viens lauciņš reiz divi, viens lauciņš reiz trīs. Ir vēl vairāki plus lauciņi. Pretiniecēm ir vairāk nekā 2000. Te ir mazliet jāpadomā. Es zinu, te var neklausīties visus tos ekspertus, kuri sēž mājās un pie televizora. Daudzi saka stop, daudzi saka aiziet riskēt. Tas ir viennozīmīgi, jā. Kas būs, būs. Aizturam elpu. Daina izpilda piekto gājienu. Riska spēli arī var spēlēt kā medus spēli un skaitīt tikai un vienīgi klāt, ko jūs šajā rītā arī pierādījāt, Daina. 2060 eiro! Paldies, apsveic, es priecīga! 2060! Un zeltenās komandas bandā plus 300 eiro! Apsveicam! Var doties pie savas komandas. Fantastiska riska spēle. Man deva norādījums dēls. Kas man jāvar un jūs vaļā. Atceraties to secību? Nu, uz katru trešo lauciņu. Nu redz kā, bet dēla padomi ir bijuši veiksmīgi. 2250 eiro mamma ir nopelnījusi, bet varbūt mamma riskēs tālāk un dosies finālu? Nē, norunāts bilets pusotram. Viss, stop. Apsveicam, pirmā vieta 2250 eiro. Paldies, Ina, par spēli. Dodieties pie komandas, komanda Gavilē, jo komandas bankā plus 400 eiro. Super. Bet tagad pienācis laiks noskaidrot jau nākamos četrus dalībniekus, ar kuriem arī tiksimies pēc nedēļas. Un tūdai pat arī stājas mūsu iekārta. Esam gatavi to atvērt. Un pēc nedēļas mēs tiksimies ar šī komplekta īpašnieci Lieni Dugnesi. Un vēl jāieplāno nākamajā sestdienā viesoties Super Bingo studijā, lai pretendētu uz auditorijas spēlēm. Gundaru Reimani no Kuldīgas. Tāpat mēs turpinām izlozi un tiksimies vēl ar
šī komplekta iesūtītāju, un tā ir Rasma Neilande no Dobeles. Paldies visi, kuri katru nedēļu iesūta mums nepieciešamos biļešu komplektus. Izmēģinam savu veiksmi, bet izmēģināt savu veiksmi jaunedēļ pie mums varēs Elīna Ramane no Madonas. Bet tagad gan esam gatavi turpināt. Turpināsim ar lototrodu un nākamajām lototrona bumbiņām. Lai jums veicas! 10 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. Divi līderi, 16 atminēti skaitļi. 51. Turpinām doties cīņā pēc un par lielo superbingo uzkrājumu, kas šajā izlozē ir 287 tūkstoši eiro. 67. Izspēlējam šo lielo uzkrājumu līdz 40. Robežu bumbiņai. Līdz robežu bumbiņai vēl 8 bumbiņas. 11. Ir atminēts 17. Skaitlis. Šobrīd vienam līderim ir 17 precīzi atminēts skaitli kvītī. 61. Skaitli 61. 6 bumbiņas līdz robežu bumbiņai, joprojām viens līderis 17 atminēts skaitļi. 26. Nu, protams, atceramies, ka Latvijas Loto piedāvā jums arī dažādas momentu loterijas, skaita loterijas. 43. Tikmēr apsveicam vienu dalībnieku ar uzminētu pirmo rāmi, un jūs saņemsiet laimestu par pirmo rāmu. Turpinot par Latvijas Loto, tad arī ir interaktīvās loterijas. 37. Interaktīvās momentu loterijas, ko var spēlēt www.latloto.lv, piedalīties dažādās papildu spēlēs. 22. Un daudzām no momentu loterijām ir arī savas papildu spēles. Visa informācija aicinātu iepazīties un izlasīt. 31. www.latloto.lv. Un ko gaidām 40. Bumbiņu? Tā ir šīs izlozes robežu bumbiņa. Ir vienam līderim 19 atminēta skaitļa bumbiņa. 54. 54. Gaidām 41. Bumbiņu un gaidām 66. Kad kādam no šīs izlozes dalībniekiem vai dalībniekam pirmajam izdosies atminēt 20. Bingo skaitli un saņemt laimestu par bingo. 34. Pagaidām vēl tas nenotiek, jo projām ir viens līderis ar 19 atminētiem skaitļiem. Ļoti interesanti būtu uzzināt, kāds viens skaitlis trūkst šim vienam līderim. 56. Un no jau iespējams dažādi skaitļi trūkst trīs līderiem, kuriem šobrīd ir 19 atminēti skaitļi. 6. Vēl nav, intriga turpinās, vēl izloze turpinās. 14. Bet izloze ir noslēgusies attiecīgi, lai mēs paziņotu, ka šajā izlozē laimestu par centru saņems 1955 spēlētāji, savukārt laimestu par rāmi 34 spēlētāji. Nu, attiecīgi, ja pēc nākamās izlozētās bumbiņas jums sakrīt 6. Skaitlis centrā vai 14. Rāmī, tad vairāk jau laimestus jūs par centru rāmi nedabūsiet. 2. Šobrīd izloze turpinās tikai un vienīgi, lai noskaidrotu, kuram vai kuriem izskatīs. Jā! 40. 20. Precīzais skaitlis 40, un laimestu par bingo šajā izlozē saņems 2 spēlētāji. Apsveicam! Un pēc šīs reklāmas pauzes studijā mēs atgriežamies ar īpašu jaudu, lai turpinātu ar papildu spēli Super Bingo Auto, kuras galvenais laimests ir automašīna Audi Q8. Un katru nedēļu mēs izlozējam 3 kvīšu numurus, kur attiecīgi pirmo 2 kvīšu īpašnieki katrs laimē 1000 eiro. Savukārt trešais iegūst tiesības piedalīties starpfinālā, kas norisināsies jau 26. aprīlī autosalonā. Un tad arī lielajā finālā izlozē mēs noskaidrosim, kurš no šīs papildspēles dalībniekiem laimēs šīs papildspēles galveno laimestu automašīnu Audi Q8, bet kā pārējie dalībnieki savā starpā sadalīs naudas laimestus no 1500 līdz 3000 eiro. Latloto.lv ir vietne, kurā jūs varat uzzināt gan visus papildspēles noteikumus, gan arī reģistrēt savu kvīti. Bet tagad gan laiks noskaidrot veiksmīgos kvīšu īpašniekus. Uz šo izlozi reģistrēto kvīšu skaits ir 5482. 1000 eiro šajā rītā laimē Ilze Mukāne un Valdis Putns. Savukārt starpfinālā iekļūs Dzintra Grundmane. Nu, ko, šobrīd es aicināšu katras komandas dalībnieku, kura numuriņš šodien netika izlozēts, kārtīgi turēt par sevi īkšķus, jo tūdaļ pat mēs noskaidrosim, no kuras komandas, kuras kārtas numuriņi pievienosies lielajā finālā. Aiziet, sākam ar otro šī rīta finālistu, un tas būs no Lillā komandas.
Dalībnieks ar kārtas numuru 2. Aldis Rusiņš no Talsiem. Alda hobiji ir makšķerēšana, superbingo skatīšanās, kā arī pano par autoralliju un floorbolu. Turpinām izlozi, noskaidrosim trešo finālistu. Un to mēs gaidām savukārt no sarkanās komandas. Sarkanā komanda sarosās dalībnieks numur 3. Ģirds Klekmanis no Jelgavas. Hobiji, auto un ceļojumi. Vēlas laimēt automašīnu, ar kuru braukt ceļojumā, vai arī naudu, par ko nopirkt ceļojumu. Un aiziet, tātad pēdējais šī rīta finālists būs no sarkanās komandas. Un tas ir dalībnieks ar kārtas numuru 2. Jānis Trubačs no Preiļiem. Jāņa mīļākā pilsēta ir Budapešta. Jānis sapņo tikai miegā, bet, kad pamostas, sapņus analizē. Viņa hobija – atpūta pie dabas un makšķerēšana. Nu, ko apsveicam visus šī rīta mūsu finālistus, novēlam visiem veiksmi. Ligita todēļ pat mums paziņos, kā šajā rītā tika sadalīta katras komandas banka. Jā, paldies, Armand, esam gatavi paziņot šī rīta kopsavilkumu un sāksim mēs ar lielā komandu. Lielā komanda noslēdz spēli ar 1000 eiro, kurus sadala divi dalībnieki, katrs saņemot 500 eiro. Apsveicam! Dodamies pie dzeltenās komandas. Dzeltenā komanda šī rīta līderi komandas bankā 1200 eiro. To sadala trīs dalībnieki, katrs laimējot 400 eiro. Apsveicam! Sarkanā komanda. Komandas bankā 500 eiro. To saņem viena dalībniece. 500 eiro. Apsveicam! Un zaļā komanda spēli noslēdz ar 1100 eiro malači. Un to sadala trīs dalībnieki, katrs saņemot 367 eiro. Nu, lūk, tādi ir šī rīta rezultāti, bet tagad gan noteikti turam īkšķus, jo priekšā lielais fināls. Lielā fināla noteikumi ir nemainīgi. Pēc kārtas katrs dalībnieks izvēlēsies pa vienam fināla aplītīm. Lai jums veicas, dāmām priekšroka, Lāsma, jūs katru reizi izvēli veiksiet pirmā, ja vien netrāpīsiet uz naudas laimesta kādā no līmeņiem. Lūdzu. Jūs tiekat otrajā līmenī. Aldi, šobrīd trīs fināla aplīši. Vienā ir naudas laimes, divas ceļazīmes uz otro fināla līmeni. Un šajā rītā jūs sveicam ar laimētiem 500 eiro. Varat nopūsties pirmajā līmenī, jūs esat garām, abi divi. Ģirt, jāizvēlas pilnīgi vienalga, kurš vai pa labi vai pa kreisi. Un Jāni, arī jūs apliecinat, ka jūs tikko esat ieguvis ceļazīmi uz fināla otro kārtu. Un manuprāt, Jānims vispār vienkāršākā fināla spēle, ko pretinieki atstās, tā arī būs jūsu veiksme. Turpinām, Lāsma. Trīs fināla aplīši, naudas laimes 1000 eiro un divas ceļazīmes uz fināla augšējo kārtu. Tur jūs esat tikusi, veiksmīgi esat tikusi. Ģirk, tagad viss no tevis. 50 uz 50. Jāni! Šajā rītā sveicam jūs ar laimētiem 1000 eiro. Apsveicam, varat doties pie savas komandas. Hokejā to sauc par soda sitieniem vai par soda metieniem. Jā. Spēle šobrīd ir neizšķirta. Abiem diviem jums ir līdzīgas iespējas nokļūt lielajā finālā, bet pirmo soda metienu izpilda Lāsma. Ņemšu te. 2500 ļoti vērtīga spēle, apsveicam, un tā nu ir sagadījies dzird, ka šajā rītā tieši tu būsi, kurš iegriezīs lielo laimes ratu. Kādas sajūtas? Neticams. Un šī rītā superbingo superfinālists ir Ģirds Klekmanis no Jelgavas. Esi gatavs? Jā. Aiziet studijā ar aplausiem, mājās turam īkšķus aplaudējam un lielais laimes rats ir iegriezts. Apturēt to nav mūsu spēkos. Lielais laimes rats pēc mirklīša pats arī apstāsies. Kā jau minēju, 3000 eiro naudas sektori, autorata sektors un pārsteiguma sektors. Tādi trīs varianti ir. Kurš variants būs šajā rītā? To mēs ļoti vēlamies visi kopā arī noskaidrot. Un šajā rītā
Griežās un griežās un apstājās uz sektora, kas mums paziņo to, ka spēle vēl nav galā. Spēle turpināsies, lielais fināls turpināsies ar pārsteiguma sektoru, un te es ģirbu, par ko tu domā tagad. Viena iespēja tikai par ko domā. Divas pārsteiguma lādītes. Iznākums būs atkarīgs no veiksmes, vai tie būs 3000 vai jauna automašīna Volkswagen Taigo. Šajā rītā sveicam tevi ar jaunu automašīnu Volkswagen Taigo, un tie nav tikai tukši vārti, ka sapni piepildās pie mums Superbingo studijā, un ģirta sapnis bija nonākt līdz lielajam laimes ratam un laimēt automašīnu. Šajā rītā tas ir iztenojies un tas ir noticis. Apsveicam! Volkswagen Taigo ir atradis savu jauno samulsušo, bet priecīgo īpašnieku ģirtu no Jelgavas. Apsveicam ģirtu ar laimātu jaunu automašīnu, bet šobrīd es aicināšu paņemt savu Superbingo kvītis, jo Ligita izlozēs TV izlozes cipars. Jā, paldies, Armand. Tad arī noskaidrosim nākamās nedēļas TV izlozes ciparus. Mēs sākam izlozi un lozēsim tik ilgi, kamēr mums būs pietiekams dalībnieku skaits. 4606. Turpinām izlozi, noskaidrosim nākamo ciparu kombināciju, un tā savukārt ir 3940. Un arī tas vēl nav viss. Turpinām izlozi. Nākamā cipara kombinācija – 3-3-1-1. Un mēs turpinām. Iespējams, ka nākamā būs tieši jums veiksmīgā. Lai veicas. Un tā savukārt ir 0-6-2-1. Šajā rītā tas arī viss. Ja jūsu kvītīs sakrita TV izlozes cipari, tad tūdai patreiz zvaniet un reģistrējieties pa tālruņa numuru 6722-4906. Draugi, bet ja jums ir sakrituši TV izlozes cipari, bet neizdod sazvanīt Latvijas Loto, nebēdājiet, jūs esat laimējuši 100 eiro. Bet šobrīd ekrānos mēs varam redzēt, pie kādiem laimestiem ir tikuši visi šīs dienas 24 auditorijas spēļu dalībnieki. Bet lielākos sveicienus veltīsim lielākajiem veiksminiekiem. Un tātad, ka spēlē 2250 eiro šorīt laimēja Gvido Gulbis, kuru studijā pārstāvēja Ina Gulba. Apsveicam! Neona spēlē 6000 eiro laimēja Biruta Nudiņa, kuru studijā šorīt pārstāvēja Anda Klēvera. Bet līdz iespēja iegriezt lielo laimes ratu tika ģirds Klekmanis. Uz tā viņš uzgriez pārsteigumu sektoru un izvēloties vienu no divām pārsteigumu lādītēm, atrada automašīnas Volkswagen Taigo sektoru. Ģirds, apsveicam ar jaunu automašīnu! Jā, un tāpat arī šobrīd grafikā jūs redzat visu informāciju par šodienas laimestiem. Bet, ja jums liekas, ka esat kaut ko palaiduši garām, tad atgādinu, ka www.latloto.lv ir tā vietne, kur varat uzzināt visus jaunumus. Un tur arī atradīsiet apstiprinājumu tam, ka nākamajā nedēļā skaita loterijas Superbingo izlozē. Superbingo uzkrājums ir sasniedzis jau 289 000 eiro, un jaunedēļ tie tiks izspēlēti līdz 41. robežu bumbiņai. Un atgādinu, ka spēlējot arī papildspēles Jokers un Jokers 7, jums ir iespēja tikt pie sapņu mājas, ja vien līdz ar Superbingo uzkrājumu jūsu veiksmīgai kvītī būs šāda atzīme un attiecīgi māju uzcels uzņēmumu Somu māju. Draugi, visu mārtu mēs svinēsim Superbingo 22 gadu dzimšanas dienu. Un tas nozīmē, ka sadarbībā ar mājas kūka no Siguldas visu mārtu ar garšīgu kotorti mēs cienāsim visus mūsu auditorijas spēļu dalībniekus. Paldies, ka bijāt arī šajā svētdienā kopā ar mums. Un atgādinu, ka par godu Superbingo dzimšanas dienai visu mēnesi jūs sagaida pārsteigumi un arī jauna papildspēle, par kuru mēs, protams, pastāstīsim jau vairāk pēc nedēļas. Bet tagad gan par godu Superbingo dzimšanas dienai es jūs apsveicu un aicinu baudīt kopā ar mums jubilejas torti. Tiekamies pēc vienas nedēļas. Tā. Par mani jāgriežat tagad, ja? Man bail ir.